Re! Viss ēters ir te! Ekonomikas attīstībai problemātisks jautājums joprojām ir darba spēka trūkums, ir īpaši Rīgas plānošanas reģionā uzņēmējiem. Un šodien fórumā par vienu no risinājumiem tika piedāvāts veidot mērķtiecīgu modeli potenciālo darbinieku mobilitātes celšanai. No Adažiem ziņo Zemgales televīzija. 2014. 2020. Gada plānošanas periodā industriālās politikas nostādnēs galvenais uzsvars tika likts uz rūpniecības attīstību, finanšu pieejamību, inovācijām un eksportu. Arī turpmāk galvenais akcents būšo darba ražība un eksports. Turklāt eksportējums nav tikai preces, bet arī pakalpojumi. Produktivitāte ir darba ražība. Tas ir atslēgas jautājums, lai mēs spētu maksāt labas algas, ekonomiski pamatoti, un to var izdarīt tikai tajā gadījumā, nu, ja tas produkts vai prece, ko mēs pārdodam, lai viņš ir pietiekami liela pievienoto vērtība. Tie ir tie divi atslēgas jautājumi, uz kuriem ir jāfokusējās visām politikām. Uzņēmējdarbības attīstībai šajā periodā no Eiropas Savienības fondiem bija pieejama vairāk nekā 900 miljoni eiro, kur līdz perioda beigām arī tikšot apgūti. Paredzēts, ka nākamajā plānošanas periodā summa būšot līdzīga. Galvenokārt mēs redzam to, kad ir jāiegulda tieši šajās produktivitātes jautājumās, kas ir tehnoloģijās, digitalizācijā, uzņēmums, lai ražot efektīvāk. Ekonomikas attīstībā lielākais īpatsvars ir Rīgas reģionam, kurā koncentrējušies vairāk nekā 16 tūkstoši uzņēmumu, un darba spēka trūkums sagādā galvas sāpes teju ikvienam. Ekonomikas ministrijā jau iesniegts priekšlikums grozīt likumu, lai uzņēmēji uz līdzvērtīgiem noteikumiem varētu piesaistīt arī darbiniekus no ārpus Eiropas valstīm. Mūsu eksperti ir aprēķinājuši, ka, lai mēs pieņemsim dzīvotu kā Vācijas līmenī, mums ir jāievad 1,6 miljoni. Darbiniekiem. Un tas ir diezgan nereāli, tāpēc un otra izeja ir nevis ievest darba spēku, bet celt produktivitāti. Rīgas plānošanas reģionu uzņēmēju fórumu dalībnieki norādīja, ka situācija kaut nedaudz uzlabotos arī tad, ja tiktu rasts risinājums, kā legālā darbā noturēt kredītjūgā esošos darbiniekus, kuri spiežot arī uzņēmējus aiziet no baltās zonas. Mēs strādājam attiecīgi atbilstoši Latvijas likumdošanai, un mēs saņemam potenciāli labu darbinieku, kurš būtu gatavs normāli strādāt, bet viņam ir šis sloks. Iespējams, ka te ir jādomā par kaut kādu veidu programmu, kas varētu šādiem cilvēkiem palīdzēt atgriezties normālā darba vidē un varbūt kaut kādā veidā, nezinu, palīdzēt viņam kaut kādu individuālu sanācies programmu. Nemazāk svarīga būtu potenciālo darbinieku mobilitāte, kas nozīmē attīstītāku un ar uzņēmumu darba ritmu saskaņot sabiedrisko transportu vai arī pagaidu mājokļus. Ir vajadzīgs models, mērķtiecīgs, kur strādā satiksmes ministrija, kur strādā ekonomikas ministrija, kur strādā reģioni, jo šo pašu modelu var darbināt ne tikai pie Rīgā, bet arī tālāk, tur, kur ir attīstības centri, kur ir pieprasījums pēc darba spēka. Pašreiz Rīgas areālā ir vairāk nekā 800 vakanču. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.